Zinkas ir? Es varētu šoreiz ekskluzīvs raidījums būt. Ķipa, es parasti tur ielieku sākumā, tur braucam, es tev kaut ko parādīšu. Es varētu... Breviņai... Es varu te esmu vēl. Labi, lai pastrīdās. Ķipa, jaunais sākums. Braucam, es tev kaut ko parādīšu. Bija huienīs sākums šitāds. Vai bišķi kaut kā savādā. Ķipa, varbūt tā filmē no Sāniņa braucam. Es tev kaut ko parādīšu. Ne? Varbūt vienkārši tā, ķipa, es tā kā no apakšiņas. He, braucam, es tev kaut ko parādīšu. Un es ķipa iekāp iekšā. Vai varbūt vēl ir variants? Vēl variants nav. Šitas bija trešais vienīgais. Vienkārši čistam braucam. Es tev kaut ko parādīšu. Labi, viņi vēl strīdās, vēl nebraucam. Varbūt tieši no otras puses, jo vienkārši tur bija pilns amantām. Un tas ir tāds jaunās. Ķipa nāk tā iekšā, tu redzi duris un ieraugi mani, un es tāds braucam, es tev kaut ko parādīšu. Un viņi vēl strīdās. Nu tāds apmēram sākums, jē? Situācija ir ļoti bēdīga. Esam Narvē. Un ir situācija tāda, ka varētu atkal pārfilmēt. Karoči, jā! Braucām uz CSIM, uz Singapūras Satīna prezentācijas koncertu albumam. Karoči, un ir jau otrā diena. Un mēs neesam CSIS, mēs esam Igaunijā, Narvē. Tā, ka es sēžu te, viens solis, un tu jau esi Krievijā. Jā, mēs esam kartē tur stūrīti augšā Narve, kur ir... Šito vajadzēja vispār stāstīt. Varbūt vajadzēja. Un tad jā... Un jā, stāsts bija tāds, ka mēs braucām uz CSIM uz prezentāciju. Un tad mēs no rīta pamodāmies Igaunijā. Tartu. Tas arī vēl štrunds. Pagaidi. Nē, labi, negaidi. Šo tālāk nevelkās. Man fonā ir Igaunija, bet es skatos, kurieni? Skrieviju. Labi, tagad mēs varam izdarīt otrādi. Man fonā ir Krievija, un es skatos uz Igauniju. Ah, vienīgs, ne? Šis bija prikols. vēl jau. Es filmēju, tu var apgriezt kameru? Jā. Nē. Jā. Šitā? Jā, nevar izrādās. Arī labs prikols, ne? Šitas bija. Labi, apgriezīšu šitā. Tur var redzēt... Es neredzu, ko jūs redzat. Tur var redzēt Igauniju karogu. Tā ir pils, he? Tur mēs redzam tiltu, tur ir muita, tur iet iekšā Krievijā. Kontrabanda. Un tur jau rekuri Krievijas karoks. Un kas būtu pa prikali, es tēt... Nu kā te peldēties drīkst? Es nezinu. Nu droši vien nekādas zīmes jau nav. Cik ir kāpēc, tā vienkārši... robeža ir pa vidu upē. Jā, bet rekuri ties sukas Krievu makšarē. A ja viņi nomakšarē Igauņas zīves? Bet tur ir Krievi, tur dzīvo Krievi, tur ir Krievu mājas. Diezgan dīvaini sajūta. Vienu soli tur. Ar otru šeit. Bet rekur, nu kā cilvēki jau pāri tur? Tur jau borbis. Jau mēs staigāt viņam, kas ir kaut kādi pilsmanība vai kas, es nezinu. Tur jau var. Un tu teici, ka tu neko nezini. Imigrāti. Izstāstīju, vismaz 10 sekundes kaut ko pastāstīju. O, tas ir vēsturiski. Es esmu robeža. Reāli tagad viņi kā izstāst. Labūt šito pasties, nu, atnāc pasties. Atnāc šur, atnāc. Nu tā, tipa nesanu, es esmu robeža, je? Tu esi Krievs. Rekur, tā ir Igaunija, tā ir Krievija. Nice, man patīk, labs sajūtas. Es varētu stāvēt kādu laiciņu. Esam augšā. Jā.
Tagad mēs pamēģināsim paskatīties, cik mēs varam, ko mēs tur varam redzēt un, ko mēs varam parādīt. Jau, dzeršana. Bļa, aizmirs, ko gribēju teikt. Pirmkārt, gribēju ielikt foniņā robežu. Tur Rusija nevar izlasīt. Bļa, tādā veidā nevar. Kā nevar? Nevar, taču priekšējā. Ā, nu priekšējā vai? Ā, nu te taču atkal nevarēja pārslēgt kaut ko. Sāca aizmirēja. Nu viss, upē skaitās robeža. Pusi pieder Igaunijai, otra pusi pieder Krievijai. Un tad rekur ir pils. Liela pils. Igauņa pils. Un ja sāksies karš, tad ir apšaudi. Tad vietu. Tas ir arī tas, ko es gribēju parādīt vienkārši. Varbūt neparādīt, palielīties. Ar to visu stāti. Nē, sajūtas forši. Piezumē, lūdzu. Tas jau es jau parādīju, jau visu jau redzēju. Piezumē to uzrakstu. Tas ir labs vēlpils rakstīt godā. Piezumējās parādi? Jā, huiena meita. Ja man vēl būtu forma līdzi, vēl vispār es te justos kā teikt. Nu, neviens nerunā igauniski, viņi sajūties Krievijā. Nejam, reāli ir palikuši pēdējo procentu. Mēs esam iebukojuši šeit viesnīcu, mums negribas te palikt. Jā, pasne, reāla pasne viss izskatās. Tāpēc mēs cērtam tālāk uz Igauni, bļēt Tallinu. Varbūt parādīsim tur kaut ko, bet diez vai. Šito mēs arī beigsim. Nē, ir vēl kaut ko teikt? Kaut kas bija, bet es droši vien aizmirsu. Droši vien nekas svarīgs. Jā, bet subscribe, jā, sekos 5 laiku. Tas parasti beigās jāpasaka, ne?